Palaikāsim mazliet starp rindām. Pagājušā nedēļā Dukurs Dainis paziņoja, ka viņš beidz savas vieglās dienas saistībā ar Siguldas un Siguldas Kamaniņu trasi. Viņš tur ir direktors, bija direktors. Jau vasaras vidū bija skaidrs, ka šīs lietas agrāk vai vēlāk tieši tā arī izskanēs, jo nu, kā jau notiek pie cilvēkiem, kur ir dažādi raksturi, ja, kāds rok zem dukura raka, skrēja aizkuliša līmenī, tur kaut ko veidoja uz izglītības ministriju, kas tie bija it kā no Bosleja sabiedrības, it kā no kaut kurienes citur, bet nu, ir jau skumji, ka cilvēki nesatiek, cilvēkiem ir dažādi raksturi, spēcīgi raksturi, viņi ar galvām sitās kopā, citkārt arī ne ar galvām, bet kaut kur nomalīti pa tā glūnu un skatās, un tad roka, ja, un tad nepatīk Dukurs, mēs ņemsim Dukuru nost. Dukurs arī ar raksturi labi ir, un viņš acīm redzot parādīja, ka noņemt jūs man nevarat, es aiziešu tad, kad gribēšu. Ko Dainis ir atstājis? Dainis atstājis ir ļoti laba saimniecība. Pirmkārt, Siguldas Kamaniņu bobsleja trase ir valsts trase, to uztur valsts, valsts dotē šo pasākumu. Liekas, jā, nu kas tur ko? Jā, viņam dod naudu, viņš to apgūst un tam līdzīgi. Nu, mums ir daudz gadījumu, ka arī ir līdzīgas situācijas, bet ar to saimniecību nevedas. Atceramies kaut vai biedīgi slaveno gadījumu ar Daugavas stadionu. Tāpēc tas, ka Dukurs Siguldas trasē saimniekoja un kā krietni saimnieks, nepārprotam, apskatāmies, kā tur tas viss izskatās, kā notiek arī šī te saimnieciskā dzīve, tāpēc, ka tai trasē ir mērķis arī pelnīt. Ja? Nu, cik nu, to var izdarīt, ja? Cik nu, to var izdarīt, bet Dukurs katrā ziņā šo mehānismu gan eļoja, gan palaida. Bobslejisti tur ņemās kaut ko stāst par to, ka nav laisti. Latvijas bobslejisti nav laisti tādos un šādos laikos. Veči, tas personiskais snaids, kas, piemēram, Zintim Ekmanim ir pret Dainu Dukuru, un tas ir uzšķīlēs vēl 90. Ja, to vajadzētu jums prast nolikt malā, jo neaizmirstīsim, jo kā viena tā otri tomēr dzīvoja vai strādāja vai apguva naudu, ko viņam uzticēja sabiedrība. Un ja jums tauta vai sabiedrība aplaudē, tad, kad jūs labi nobraucat, tad esat tik mīļi un sanākat kopā. Un ja nevarat paspiest roku, tad bez šiem te virtuves skandāliem un samazgām, kur blakus ir greizsirdības, kaldība un tā tālāk un tam līdzīgi. Attiecīgi Dukura šis paziņojums, ka viņš aiziet, protams, ka izraisīs rezonans, protams, ka kāds tur stāst kaut ko par viņa dēliem, ka viņš tikai ar saviem dēliem ņēmies. Nu, ko nozīmē tikai ņēmies? Ja, tikai 56 pasaules kausa uzvaras, ja, cik tur kārti pasaules čempioni, divas olimpiskās medaļas, tas nozīmē, viņš tur ņēmies, ja, nu, viņš reāli izmantoja to materiālu, kas bija viņa rīcībā. Ja, un skeletonā Dainis nonāca tikai tāpēc, ka bobsleja sabiedrība viņa izsvied no turienes. Izstum, jā, diezgan agresīvi, tāpēc arī to nevajag aizmirst. Bet tas, kas ir noticis kopumā ar Dukuru stāstu un skeletonu, mēs tikai varam aplaudēt. Ričards Balotņiks, bokserīts, tas, kurš ļoti pragmatiski kopā ar savu komandu mēģina nokļūt pasaules lielajā boksā. Jo atcerēsimies arī Maira Briežu gadījumu. Tas, ka tu esi labs un spēcīgs, vēl neko boksā nenozīmē. Boksā ir svarīgi atrast pareizos cilvēkus, pareizos promoters vai menedžers, kuri tev noliek uz sliedēm attiecīgām, tu nonāc kaut kādos precīzos turnīros, vietās, laikā un tam līdzīgi. Nu, un Ričards ir vinnējis tā saukto MTK Global rīkoto turnīru Golden Contract, un tagad viņa rīcībā būs atkal garantēts cīņas, kur viņam samaksās mazliet vairāk nekā līdz šim viņš ir saņēmis. Bet te ir svarīgi, ka tā grupa, LNK grupa, kas Ričards savā paspērnē paņēmus, viņi ļoti precīzi šauj pa zvirbuļiem ar lielgabalu, jo viņiem naudas starp citu ir, bet tas neko vēl nenozīmē. Jāatrod ir cilvēki, kas tev boks pasaulē palīdzēs, un viņi to ir izdarījuši. Tieši tāpēc Ričards Balotņiks stāsts noteikti, ja, nu faktiski šie pirmie gadi, ja, viņš noteikti ir apsteidzis Maira Briedi tādā izpratnē, ka viņš netaustās. Ir skaidri zinām noteikumu, un šos noteikumus viņa komanda precīzi izmanto. Ričard, lai tev veic. Andrejs Drastar Gujavs ir sezonas sācis sev ierastajā manierē, tādā izpratnē, ka nonākot šautuvē, nu, biatlonā ir divas lietas – jāmāk slēpot un šaut. Ja mēs sakam, ka šis ir viens no labākajiem biatlonistiem, kurš ātri slēpo, tad mēs nepasakām neko, jo biatlonā izšķirošā tomēr ir šautu. Un ja tu šauji slikti, tad nevar teikt, ka tu laikam esi ļoti labs biatlonists. Vienkārši, nu,
Ja tu neliec kopā šīs divas lietas, tad tur nekā nebūs. Andrejs ir trenējies kopā šajā starpsezonā ar vāciešiem, tā ir labā ziņa, tātad fiziskā formā, cim redzot, tur būs. Sparings arī bija vajadzīgs viņam, jo vienmēr jau cilvēki meklē, nu, kā motivēt sevi. Ja nu vienatnē kaut kur joņot pa trasēm vai pa asfaltiem, skritulinēm, tas arī nav tīri labi. Vācieši viņu paņēma savā paspārnē. Kas ir interesanti? Šī ir pirmā sezona, kur... Stāstot par to, kas viņam ir sagaidāms vai kas ir bijis vasarā, Andrejs nežēlojās. Nu, parasti bija tāda žēlošanās, tur ņēmās, viņš apkārt ap vienu, ap otru, trešo lietu, organizatorisko pusi, lai naudu, cilvēku veselību, cilvēku kaut kādas vīrusiņas, ko bija saķēris pa ceļām un tos kā arguments meklē. Šoreiz viņš netaisnojās, un tas ir labi. Acīm redzot, kaut kādā mērā ceļš uz sakārtot galvu. Un nu, vēl jau tie mērķi nav sasniegti tādā izpratnē, ka tu nonāc šautuvē un trāpi, bet Nu, tad, kad tas notiks, tad mēs zinām. Nu, forši tā gaidīt katru nedēļu, nezinot to, kas notiks ar Andreju Rastarguju, jo viņš varās pasniegt pārsteigumu. Un tie priekšnetiekumi tur ir. Ja, tajā pašā laikā nu, ar to šaušanu nu, ir kā ir. Ja, nu, neiemācīsies viņš labāk šaut, tas arī skaidrs, jo nevajag domāt, tas tā kā Rīgas Dinamo hokejistiem, kas tur 10 gadus nav metuši vārds, Un pēkšņi tagad viņi metīs? Nu, nemetīs. Un tieši tāpat ir ar Andreju Rastarguju. Ja viņš visu savu karjeru šaus ļoti nestabili vai vāji vai viduvēji, nu tad kur priekšnoteikumi tam, ka būs tagad kaut kas cits? Bet laiku no laika vai laika pa laikam viņš varētu pie mērķiem nonākt, teiksim tā, nu ar tādu asu trāpījumu, kas atnes arī kaut kādas skaistas emocijas, un to mēs arī viņam novēlam labā ziņa, ka viņš tagad nežēlojas, un tas ir daudz, ja? Nu, tad galva tiek kārtot. Un visbeidzot, šajās dienās aprit 2 gadi, kopš Inetra Deviča tika diskvalificēts saistībā ar dopingu lietošanu, atgādināšu, Inetra Deviča ir Latvijas tālaicē, viņa pieķēra dopingu lietošanā, viņai bija 2 gadus sots. To viņa droši vien, kad tagad izcieta pārdomās par to, ko darīt tālāk, bet te interesanti, ka par tiem godiem, kurus viņa sasniedz, viņa saņēma arī naudas balvas, un sanāk tā, ka tās naudas balvas tika par to, ka to ar dopingu palīdzību nonāca līdz godu piedestāliem vai pie tiem. Un tie 30 tūkstoši, tā kā, nu, Izglītības ministrija saka, tā kā vajadzētu Inetai atdot, bet jau agrāk esam akcentējuši to, ka ne jau Ineta Radeviča prasīja sevi prēmēt vai apdāvināt ar naudu. To darīja Latvijas Vietlietikas Savienība. Tas nozīmē, ka šobrīd Izglītības ministrijai jāvēršas pret Vietlietikas Savienību. Un tikai tad Vietlietikas Savienība var meklēt savu sportistu un prasīt, nu, atdos to negodīgi nopelnīto naudu vai neatdos. Ja? Vai viņai vajag par katru cenu, teiksim tā, vai viņai vajag uzlikt rokdzelšu, atvest uz Latviju, nopērt un prasīt, nu, kur ir tā nauda, ja? Nu, diez vai. Viņi ir savu jau atstrādājusi tādā izpratnē, kad šis kalna traips nekur netiks izdzēst, tas paliks uz mūžiem, un, diemžēl, šī izcilā personība sevi karjeras nogalē sabojāja ar tik lielu nesmukumu kā dopingu lietošanu. Prieks, ka Latvijā ir sportisti, kas grib mācīties, un tas ir svarīgi, jo ko mēs saprotam ar vārdu sports, tas nozīmē, ka ir kaut kādi panākumi, kāds tiecas pēc kaut kā, bet sasniegt mērķis var tikai tad, ja tu esi gudrs. Ja, ne tikai fiziski spēcīgs, bet arī gudrs. Un kur gudrība var pasmelties? Nu, pagalmā, skolā, augstskolā un pie labiem cilvēkiem, kas ir jūsu krustojumā vai tepat iet pretī vai nāk garam. Attiecīgi, stipendiju komisija ir tāda stipendiju komisija, kas pieņem sportistu iesniegumu saistībā ar stipendijām, mācību stipendijām. Un Latvijas augstskolās šobrīd ir tāda lieta, ka 51 cilvēks ir saņēmis naudiņu, 51 sportistu naudiņu no 400 līdz 1500 eiro gadā, lai apgūtu savu izvēlēto priekšmetu vai nākotnes profesiju. Jo sports tas ir tikai hobijs šajā brīdī, lielā daļa no viņiem patiešām tā nebūs nākotnes profesija. Kur viņi atradīsies pēc tam ar kādām iemaņām, ar kādām zināšanām, to noteiks augstskolas soli. Un viči tie, kas vēl mācās vidusskolā, jāiet ir skolā. Skolā ir jāiet, par to ir prieks, un studentu skaits, kas sporto un grib mācīties, ir gana liels. Piedāvā OptiBet. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk.
Nē, pa subscribes neko. Nu...